Krievu toiterjers pieskaitāms pie vienas no jaunākajām šķirnēm. Tā kļuvusi jau ļoti, ļoti populāra. Krievu toiterjera aizsākumi meklējami pagājušā gadsimta sākumā, kad krievu aristokrātu vidū ļoti iecienīti bija angļu toiterjeri. Ienākot komunisma ērai, suns kompanjons tika uzskatīts kā nekam nederīgs, tāpēc daudzi sunīši tika nolemti nāvei. Tomēr šķirnes cienītāji neatlaidās un izveidoja ko līdzīgu angļu tojam – jaunu šķirni, kur sākumā sauca par Maskavas toiterjeru. Lai gan bieži vien krievu tojs tiek jaukts ar čivāvu vai pinčeru, ieskaties vērīgāk. Viņiem noteikti ir garāks kājs, viņi ir vairāk tā kā kvadrātu veida. Čivāvas ir zemākas ar īsākām kājām. Krievu toji ir garspalvaini un glūtspalvaini. Krāsu amplitūda varie no melnas ar brūnu, rudas līdz jaunizveidotām krāsām – zilai un lilā. Standarta svars ir no 1,5 kg līdz 3 kg, lai gan maziņš toju par dīvāna kartupeli nenosauksi. Tas ir suns kompanjons, ļoti aktīvs, ļoti draudzīgs, viņam ir vajadzīga uzmanība, viņš grib kontaktēties ar cilvēkiem. Ļoti aktīvs suns, ar kuru noteikti ir jānodarbojas, kuram ir noteikti jāmāca komandas. Ļoti viegli dresējams, nu, nekāda problēma nav. Ir pat agility, ļoti patīk viņiem tās aktīvās nodarbības. Par tojiem ir trīs mīti. Suns daudz rej, viņš ir bailīgs un nav īpaši gudrs. Katram sunim tāpatās kā cilvēkam ir savs raksturs, un raksturs jau arī iedzimst no vecākiem. Jā, vecāki ir tādi liela rējēji, vai viņi ir bailīgi, vai viņi ir agresīvi, tad pamatā kucēniem arī iedzimst šāds īpašības. Ļoti liela nozīme ir audzināšanai. Domju viņi nav noteikti, jo redzot, kā viņi nodarbojas suņu klubos, kā viņi izpild komandas, kā nu, noteikti viņi nav domju. Tāpēc ir ļoti svarīgi iegādāties toju ar dokumentiem un vecākiem, kas saņēmuši ekspertu atzinumu. Arī nepareizi audzinot, toiterjers var kļūt bailīgs un no maz mīlīga sunīša pārvērsties agresīvā sirēnā, kas ries par katru sīkumu. Jā, neiesiet socializācijas suni noteikti ir jāved uz nodarbībām, lai viņš iepazīstās ar citiem suņiem, lai iepazīstās ar citiem cilvēkiem, lai nav pēc tam tā agresivitāte vai bailīgums pret citiem suņiem. Tojs ir ļoti sabiedrisks, tāpēc ar neviltot interesi piedalīsies jūsu ikdienas gaitās. Faktiski jebkurš var būt par saimnieku šim sunim. Gan vec tantiņa, gan jauns cilvēks, varbūt uzmanīgākam ir pavisam maz bērni. Jo tomēr suns ir diezgan trausls un nu, var gadīties, ka bērns neaprēķina savu spēku vai kaut kādu momentu, kad var savainot suni. Viņam ļoti patīk tādas lietas, kā braukt līdz saimniekam, gan uz veikaliem, gan uz kafejnīcām, gan visādos ceļojumos.